jau tādos vecos zīmējumos var atrast uz kapeņu sienām, kur pārvietot patiešām tika milzīgi koki, lai radītu skaistu dārzu uzreiz, nevis nākamajām paudzēm. Arī ozolam, kas skaitās viens no miecekni veidojošajiem kokiem, bieži vien nekādas mieceknes nav. Piecus gadus pēc apgriešanas nākamreiz rokot sapratām, ka kokam ir izauguši 5 metri saknes adata saknes, ozolam pēc apgriešanas auga 1 metru gadā. Sveiki skatītāji! Manā video auditorijā ir video būves brauc. Bet šodien es esmu devies uz Annas koku skolu pie Edgara Neilanda, lai viņš mums atbildētu uz jautājumu, kā un vispār vai brauc koki. Sveiciens visiem! Šodien par kokiem no nekustamā īpašuma, kur ietilpst ēkas un lieli koki, runāsim par to, kad ir sakarā ar civilizācijas nākamo soli. Arī lieli koki ir palikuši par kustinamo īpašumu, un labajiem kokiem ir šāda tāda pieredze, ar kur mēs šodien padalīsimies. Kuri koki un kad kļūst par kustamiem, un kad labāk par to nemaz nedomāt. Sāksim varbūt ar to, ka tas nav nekas jauns. Civilizācija attīstoties ik pa laikam arī vēsturē, ja mēs skatāmies ļoti senā vēstulē, pirmās civilizācijas, šumēri vai ēģiptieši, Babilonijas gaisa dārzi vai kādi citi milzīgu impēriju un tātad enerģijas un varas kombinācijās bieži vien arī ir atnākusi ietekme uz dārzkopību un augu kolekcionēšanu, tāpatās kā zoodārzi un zvēru kolekcionēšanu, ziloņus, krokodilus pārvietoja, tāpatās arī augi interesēja un šī dārzu veidošana jau tādos vecos zīmējumos var atrast uz kapeņu sienām, kur pārvietoja patiešām tika milzīgi koki, lai radītu skaistu dārzu uzreiz, nevis nākamajām paudzēm. Tātad tā bara, nauda un iespējas. Agrāk tas bija vairāk cilvēku darbs un cilvēku resursus pārvietot, izrakt un mūsdienās to, ka mēs risinām ar lieliem ceļiem, grāniem, donkratiem un tām iespējām, kas piemīt cilvēkiem mūsdienās. Tātad ilgu laiku arī man mācoties buldurdārskopības tehnikumā bija sajūta, kad un īpaši postpadomju, jeb tādā pēcpadomju laikmetā mācoties un augot, ka pirmkārt nebija neko audzēta un ne to tradīciju, ka augi, visi, kas mums ir mantojumā, tie tātad mūsu vecais tēvs iestādi un tad viņi izauga un tad mums ir kur ielikt šūpoles un mēs varam lietot šo te dārzu vai parku. Un cits stāsts ir, ja mēs esam pļavā, bet tomēr kokus ļoti mīlam, saprotam, ka viņi ļoti svarīgs elements tādā kvalitīvas ārtelpas veidošanā, arī pilsētvidē veidot jaunus skvērus, parkus. Un tad tā Eiropas praksa ir, protams, pilsētās, ja ārpus meža kokiem ir diezgan smags tāds dzīves ritms, jo nav ierastās vides, kas ir saistīta ar nenoblīvētu augsni, ar organikas daudzumu, ar kapilāro un ūdens piekļuvi un daudzām citām un gaisa mitrums, ko veido meši. Un viss, ko, kas izcelt ārā, protams, pilsētās tas mūža ilgums, vismaz pēc tāda Eiropas standarta, vismaz uz pusi īsāks nekā koki, kuri dzīvo dabīgos augšanas apstākļos. Līdz ar to koki ātrāk mirst un vajag aizvietot viņus. Un tad Eiropas kokaudzētos, kurām ir tradīcijas vairāk kā 150 gadus, patiešām piedaudz reiz lielus kokus iestādīt. Tāds standarts lieliem kokiem ir fūras izmērs, jeb tas, ko var pārvadāt bez speciālā transporta atļaujām un saskaņošanām. Tad 12 metri garš, 2,4-2,5 metri plats, pēc zarus var salocīt un arī galotnī drusītiņi var ielocīt tiešā. Nu, tā tie zari mēs pieiesim klāt, pastīsimies, ir pat 10 metrus platus kokus var sasiet zarus, dabotījos 2,4 metros iekšā un augstums tad ir tie 12 metri plus sakņu sistēma apmēram. Tas ir tas populārākais lielu koku pārvietošanas izmērs, ar kuriem tad uzreiz var izveidot pilsētvidē zaļu ielu, skvēru, parku vai kādu citus apstādījumus. Kā jau minēju pēc bulduriem, kaut kas tāds man bija milzīgs pārsteigums braukājot pa Eiropu, mācoties un skatoties. Un es nolēmu tam veltīt nedaudz laiku un izpētīt. Tātad liela koka vērtība, tāpatās kā mums fonā ir baznīca vai citas ēkas, ir vietas un cilvēku tāds, ja par ēkā mēs sakam kultūras piemineklis, par kokiem vairāk biškoks un arī mantojums.
kā liela dabas vērtība, no šeit no dabas tā ir viena no lielākajām, vismaz no dzīvās dabas pasaules vērtībām, tie lielie koki. Un, ja mums kaut kādu iemeslu pēc, piemēram, Rail Baltica būvējot, ir jānocer kādu no vareniem kokiem, jo savādāk mēs nevaram izbūvēt infrastruktūru vai kādus citus mezglus ceļu sēkas, vai šos kokus tomēr nevar pabīdīt. Un te ir patiešām mums labajiem kokiem starptautiska pieredze un arī Latvijas pieredze, ka var. Gandrīz jebkuru koku var pabīdīt, pārcelt, un tas ir saistīts ar fiziku, ar to, cik tad tas koks svar, un vai mums ir tehnika, ar ko mēs varam šādus kokus pacelt. Ja mēs runājam par ceļam krānu, kas ir ar celšanu uz augšu, tad tās tonnas ir 100, nu, varbūt tās 150, ko var pacelt krāns, jo tāpat tā distance un koka zari. Vispārējais iedod, ja pat krāns ir tas lielākais Eiropā, kas ir kā 750 tonnas ceļ, tad tā 750 pie paša krāna viņš var nedaudz pacelt. Ja mēs runājam par kokiem, tad jāizvelk strēle, attālums koka platums, un tādā attālumā jau mēs runājam vairāk par 100-200 tonnu tādu maksimālo koka svaru. Pārie koki, kas ir smagāki, ir koka celšana ar dankratiem, un pēc tam platformas apakšā, un tādā veidā mēs varam arī 1000 tonus un pat vairāk kā 1000 tonus pārvietot šeit Eiropā, un ne tikai. Tātad tā praksa nāk vairāk no ēku pārvietošanas, tāpat ēkas arī svar bieži vien 1000 un vairāk tonas, un tad saliek platformas kopā, un Amerikā ļoti populāri, arī koku palielu pārvietošanu Amerikā ļoti populāri, bet tāda praksa nāk arī uz Eiropu, un Eiropā ir kompānijas, kas patiešām izīrē tādas platformas, kur 8 riteņu vienā rindā, katrs ritenis var paņem 5 tonas, un tad 24 rindas, un tās platformas liek, cik daudz vajag kopā, un līdzīgi kā ēkas ir lielus kokus, tad izrok, jautājums, kā to pamatni izrok, bet ieliek dzelžus, sadzen dzelžus, vai nu caurulis, vai profila dzelžus apakšā, nostiprina stūrus, un pamatni tad ar dankratiem pats uz augšu apakšā izrok, un uzbūvē ceļu, kur iebrauc platformas. Tās ir tās tehniskās iespējas. Mūsdienās mums ir arī Latvijā un Eiropā un uz planētas Zeme. Jautājums ir vairāk mentāli, vai mēs gribam tērēt, vai koki ir tā vērti, lai mēs viņos tērētu visu šo enerģiju, naudu, laiku un glābtu viņus, vai pārvietot atsevišķos gadījumos. Koks kā vērtība ir viens no veidiem, kā mēs saprotam, kādas vispār sabiedrībā ir vērtības. Mūsu latumgrādos ar mūsu vēsturi ir sanāca tā, ka koki te labi aug. Visur, kur ir mitrs, daudz maz auglīgs, saule spīd, ātrāk vēlāk augs koki. Mums ir ļoti attīstīta mežkopība, un koka vērtība ir vairāk saistīta ar to, kādi koki un cik viņi ir vērti mežā. Tas nav tikai mums tā, tas ir blakus arī Skandināvijā un arī daudz kur citur Eiropā. Respektīvi, koks ir vidēji mežā 1 kubikmetrs, tātad tirgus cena apmēram 100 eiro kubikmetrā, un tur tā koka vērtība bieži vien ir 100 eiro viens koks. Un tas, pie kā mēs nonākam beigās runājot ar Edgaru stundu, nedēļu vai gadu, ir pie tā, ka viens koks īstenībā ārpus meža ir tuvāk, viņa vērtība tuvāk 10 000 eiro. Tātad 100 reizes palielinās vērtība, un to šeit nav viegli saprast, izprast, un tam ir vajadzīgs kāds laiks vai pārliecības maiņa. Un varbūt tas prasa vienu vai divas paaudzes, bet es šobrīd jūtu, ka mēs esam pusceļā jau par to, kad tiešām sabiedrība saprot, ka koki, kas aug pilsētas centrā vai dārzā, ir daudz vairāk vērti nekā tie, kas aug mežā, kurus mēs ikdienā neredzam un vairāk izmantojam kā dēļus vai malku vai kādu citu enerģijas avotu. Un, ja mēs skatāmies, ar kādas vērtības tad ir tam kokam, kas aug mums, piemēram, Vērmanas dārzs Rīgā, Vērmanas dārzā aug 200 koki, un cik tad vērts vispārībā Vērmanas dārzs, ja viņā nav koku, viņā paliek tikai ēkas un celiņi, kā mēs vērtību varam noteikt, celiņā varam noteikt, un tad jautājums, cik vispār tāda pilsēta vide vai dārs ir vērti, un tad tie koki beigās izrādās, ka ir lielākā vērtība, jo viņi ir visvilgāk jāaudzē, viņus grūtāk ir aizstāt, vai pat neiespējami, kā līdz šim tika uzskatīts. Un tikai tanī brīdī, kad arī mums ministra kabineta noteikuma ātrāk vēlāk to noteiks, ka koka vērtība ārpus meža ir jānovērtē vairāk pēc tā, ka cik izmaksātu viņu aizstāt, jeb aizvietot. Un tas patiešām ir iespējams. Eiropas kokaudzētavis saudzējuši daudz lielus kokus, arī labiem kokiem ir arī Latvijas parastais ozols, kurš uzreiz 12 metri viņam sagatavot saknu sistēmu, viņu pārstādīt gandrīz jebkurā brīdī, un tas izmaksā 5 līdz 10 000 eiro. Un viņš ir neliela izmēra. Līdz ar to neliela izmēra koks Latvijā ir bijuši šo precedentu, kur tiesvedības procesā, ja kāds vai netīšām vai apzināti ir kaitējis un sabojājis jūs koku, tad līdzīgi kā vēlis pēc mopēts vai automašīna, līdzvērtīgs auto, mēs saprotam, ka ir
aizvietojums ar tādu pašu auto un tāda cena ir nosakāma. Arī kokiem tas juridiski lēnām sakārtojās, ka koka vērtība, ja jums ir vecētājs stādīts, piemēram, šāds sarkanais ozols vai jūs paši jaunībā stādīts, ka viņa vērtība šobrīd tirgu ir apmēram 20-25 tūkstoši eiro, jo tik izmaksās tādu koku nopirkt kokaudzētā un kokaudzētās vismaz 10 Eiropas kokaudzētās tādu koku var nopirkt. Varbūt viņš pats maksās 15-18 tūkstoši, bet atvest viņu iestādīt un vēl pirmie gadi, lai viņš ieaugās. Tātad šis aizvietošanas princips ir strauji pacēlis koka vērtību, jo tāda iespēja pastāv. Un nu, arī Latvijā pēdējos 10 gadus tāda iespēja pastāv, ka jums ir vērtīgi koki, jūs viņus varat aizvietot ar tādiem pašiem, un tātad viņa vērtība ir saistīta ar to, cik izmaksā šādu pārvietošanu. Un kāpēc es to stāstu? Pateicoties šim, ir daudz vieglāk izskaidrot cilvēkiem, kuriem vēsturisku un citu dažādu izskaidrojumu dēļ ir palicis sajūta, ka mežu sastāda vidēji 20-50 centu kociņi, 2-3 tūkstoši uz hektāru, un tā koka vērtība pieaug pati no sevis, līdz tiem 100 eiro. Un šeit ir nedaudz cits stāsts, ir cita pasaule, cits burbulis, kur koka vērtība nav saistīta ar koksni. Un tad skatāmies, ko mums vajag no tiem kokiem. Un tās ir pilsētai ļoti eksistenciālas problēmas risina koki. Un viens no trakākajiem ir tā sakaršana pilsētu, tie karstākie mēneši, tie karstuma slazdi, par kuriem runā pilsētu plānotāji, arī Rīgai tāda ir, kad ir vietas, kur temperatūra sakars tik daudz, kad viņi ir daudz, kur ir 25, 27, 28, pa 30 grādi, un tur, kur ir tikai bruģis, jumti, bleķis, betons un tā tālāk, ir vēl plus 10 grādi. Tātad bieži vien temperatūra ir augstāka nekā mums cilvēkiem ķermeņa temperatūra. Un tad, ja tā temperatūra jau sasniedz 40-45 grādi, cilvēki sāk mirt, un tad jau mēs pieslēdzamies pie svētā, cik vērts ir cilvēks un kā izglābt cilvēks. Un tad izrādās, ka koki pilsētvedē ir tie, kas glābi cilvēku dzīvības. Un tādī brīdī koku vērtība strauji palielinās, jo viņi ir vairāk pilsētā. Protams, pilsētā ir ļoti grūti dzīvot, jo vieglāk mums saprast, kāpēc ir koku vērtība. Bet nerunājot par karstumu, putekļi, plaušas, slimības, kas ar to saistīts, gaisa mitrums, koki izvairo mitrumu, mums ir patīkamāks cilvēkiem ir, mēs esam dabas daļa, mums ir savs komforts, un to komfortu vēsturiski mums nodrošināja lauku ainavā pļavas, meži, krūmi, pilsētas vidē, tie ir iela apstādījumi, parki, skvēri. Un tās lietas varētu es turpināt uzskaitīt par noejumu, temperatūru, klimatu, mitrumu, sauli, ziemā vējuši, mazāk, arī tātad siltāks ziemā. Un tam visam klāt nāk pētījumi par cilvēku veselību, kur līdz pat 30-40% mazāk depresija un arī ar pašnāvībām saistītas lietas un spēku atjaunošana. Jo mēs vairāk esam starp dabu, jo mēs ātrāk atjaunojam savus spēkus. Bet tajā pašā laikā vēl klāt nāk estētika. Mūsu acis, nerunājot par maņām, arī ļoti ietekmē to, kā mēs jūtamies. Un ja mūsu ikdienas ainavā mājas, darbs, bērndars, skola, kaut kur pa vidu ir skaisti, lieli, vareni koki, ir izpētīts, ka tas mums liek justies labāk. Mēs pa tādu īpašumu esam gatavi maksāt vairāk naudu, un ja mēs strādājam telpu izīrēšanā, tad lielie uzņēmumi, kā starptautiski gan zīmoli, dārgākie apģērba veikali vai kādu citu ekskluzīvu lietu veikali, parasti ir ļoti zinoši šī jautājuma, vai nu pie ūdens, vai nu pie lieliem veciem kokiem. Viņi mēģina atrast telpas, jo tur cilvēki jūtās labāk, un līdz ar to, ja viņi jūtās labāk, viņi vieglāk tērē naudu, un tās tādas zinātniski izrēķināmas lietas. Kas ir mainījies kopš man mamma mācījās bulduros par dārznieku un šobrīd, kad es mācos un mācu jau jauno paudzi? Pāris lietas. Pāris lietas mēs esam iemācījušies par kokiem. Viena no tām lietām ir, ja man kādreiz mācīja patiešām un tā ticēja cilvēki skolotāji un viss, jo nebija pierādījumi savādāk, ka lielus kokus vispār nevar pārstādīt. Ja viņus pārstādīt, viņi ir krietni laiku jāsagatavo, jāgriež saknes. Un tas bija tāds apgalvojums. Lielus kokus nevar pārstādīt. Viņi drīzāk aizies bojā. Otrs bija, koks nevar pārstādīt vasarā, respektīvi lapu stāvoklī. Nokaltīs, lapas sabirs. Bija kāds mēģinājis un tā tas bija beidzies. Un nevar lielas, nevar vasarā un nevar nesagatavotas. Tās bija trīs lietas. Un vienā brīdī mēs arī šeit koku skolā pamēģinām visas šīs trīs lietas pārkāpt un ir sulas plūsmas mērins, mēs adetas, ko ieliek stumurā un mēs redzam, cik daudz kokam vajag ūdeni un vai viņš viņu spēja paņemt. Ir augstnes mitruma mērītāji, ir mūsdienās tādas ierītes, kas nebija pieejamas mūsu vecākiem un viņu vecākiem. Nodrošinot to, ko kokam vajag, iepriekšējie trīs apgalvojumi nedarbojas. Var pārstādīt
nesagatavotu koku var pārstādīt vasaras vidū un var pārstādīt ļoti lielus kokus. Nodrošinot to, ka kokam netiek sarautas saknes un kokam pietiek mitrums gan pārstādīšanas, gan pārstādīšanas periodā. Tāpat var noēnot kokus, nostiprināt un arī tās lietas ir arī tie lielie ceļamkrāni. Nebija pieejami ne mūsu vecākiem, ne vecvecākiem. Arī donkrati un pārējās tehniskās zināšanas ir pienākuši tagad klāt. Braukājot pa pasauli, skatoties, ko tik nedara. Un viss tā sociālā mēdija un pārējā informācijas apmaiņa kļūst tik ātri, ka mēs kaut ko no Japāņiem, kaut ko no Amerikāņiem, kaut ko no Austrošiem un Holandiešiem un tā tālāk esam savākuši. Un arī Latvijā tā zināšanas ir daudz, ka koku skolā jau trešo reizi mums ir bijuši starptautiskas mācības arī par koku pārstādīšanu. Arī mēs vasaras vidū nesagatavot 40-50 gadīgu ozolu, nopūšot gaisa lāpstu vai vakuma ekskavatoru, nosūcot augstu nos, mēs redzam, kur ir saknes, sasienam viņas visas kopā, mitrinam, pārvedam uz citurieni, izklājam, ieliekam labu augstni, šķēlda, laistam, mēram mitrumu un, ja vajag, ja milzīgs karstuma vilnis, noēnojam vainagu, piegriežam nedaudz vainagu, bet spējam, līdzīgi kā ar cilvēkiem medicīnā, arī ļoti smagos gadījumos, ārsti ir izpratuši, kā mēs darbojamies, nodrošinot šīs pamat vajadzības izglābi bieži vien ļoti bezcerīgus gadījumus, kas pirms 100-200 gadiem arī nebija iespējams. Tāpēc es domāju, ka koku pasaulē milzīgi pakāpieni šobrīd tiek veikti, civilizācija un cilvēki kāp uz augšu, lai mēs saprastu dabu un no dabas tādiem spilgtākajiem, lielākajiem pārstāvjiem tie ir lielie un vecie un vērtīgie koki. Pilnīgi noteikti nav vērts glābt visus kokus, vajag novērtēt un ir koki, kur ir gandrīz beiguši savu dzīvi, tāpat tās mūža cikls sugām bērzam vai apsai ir īsāks un eglē nekā priedēju ozolam vai liepai. Un ir koki, kas vairāk piemērot pārvietošanas procesam un ir koki, kuri nav tā vērti. Tas ir saistīts ar lielajām izmaksām un tāpat tās šo aprūpi pēc pārstādīšanas. Ko mēs, veicot inventarizācijas arhitektiem, pilsētu plānotājiem, bieži vien atrodam skaistus kokus, liepas, ozolus, kāda kļava. Tad arī šādi salīdzinoši lieli koki, kas topogrāfijā iezīmējas kā 40-50 cm diametrā. Parastiem kokiem arī tik daudz gadi ir. Tātad Latvijā koki aug vidēji 5 mm gadā, tātad centimetrs sanāk diametrā un var saprast mēram vecumu, ja ir vidēji augšanas apstākļi. Un arī šādi koki var pārstādīt, un tas ir saistīts, protams, ar izmaksām un sakņu atrakšanu. Tātad, kur kokam ir saknes, jo viņas ir jāpaņem līdzi, jo mēs vairāk saknes paņemsim līdzi, jo koks labāk jutīsies jaunajā vietā. Un arī šeit ir ar gaisa lāps un vakuma ekskavatoru parakts. Mēs esam konstatējuši, ka saknes nav dziļāk par 70-80 cm, un tas ir diezgan tipiski. Piemēram, man arī skolā mācīja, kad ozoliem saknes ir gandrīz tikpat dziļi, cik viņi ir augsti, bet saknēm tur ir par blīvu, par maz skābeklis, un nav iemesls tur augt. Stiprībai pietiek pāris nelielām saknēm, un ja tā nav kāpas augša vai kā citādā, kur ļoti tālu jāaug līdz ūdenim, koki izvēlās plakanu seklu sakņu sistēmu. Un līdzīgi kā pie Tehniskās universitātes attēlā jūs redzat, kad ir 50 cm apmēram sakņu plātne, jo būvniecības laikā, būvējot skolu, ir nobraukāta visa grunts, un kokam patiešām bijis grūti iejaukties. Līdzīgi arī pie autostas pārstādot ozolu nebija saknes dziļāk par 60-70 cm. Un to mēs saprotam, ka līdzīgi kā šeit, arī ozolam, kas skaitās viens no miecakni veidojošajiem kokiem, bieži vien nekādas mieceknes nav. No šīs pļaus mēs esam pārstādījuši jau vairākus kokus, arī šādu, kur visu augstu nopūtām aizpagājušu vasaru Matthew Footy, amerikāņu koku eksperta vadībā, un arī viņam konstatējām, ka neviena dziļa, jeb miecekne, nav kokam. Un gruntsūdens ir apmēram metri dziļumā, kokam nav vajadzīgs dziļāk augt. Ideālā scenārijā, ja jums ir vērtīgs koks, kur jūs negribat zaudēt un gribat novietot jaunajā vietā, iepriekšējā nevar saglabāt, tad fēnie to zinām laicīgi. Arī šim kokam mēs paredzam jaunas mājvietas, un viņam saknes ir apgrieztas pirmo reizi pirms 8 gadiem, un tad pirms 3 gadiem. Tātad vienreiz 5 gados mēs apgriežam saknes, un ko mēs konstatējam? Pirmkārt, mēs 5 gadus pēc apgriešanas nākamreiz rokot sapratām, ka kokam ir izauguši 5 metri saknes, tātad saknes, ozolam pēc apgriešanas auga 1 metru gadā. Un tie tādi tiešām pētījumi, kur ir notikuši manas dzīves laikā, un mēs nedaudz mainās tā izpratne. Ļoti sekli, saknes nebija dziļāk par 20-30 cm, un ātri mēģināja kompensēt sakņu zudumu, lai uzņemtu gan ūdeni, gan barības vielas, un taisni barības vielas ir augšējos 20-30 cm. Ja varam, sagatavojam iepriekš, panākumi būs labāki. Iestādot tādu vītolu, vai šādu melno priedi, vai lapegli, vai veimot priedi, vai parasto priedi,
uzreiz, protams, telpa pārvēršas. Arī šis stāds ir gatavs doties uz ceļu. Viņš ir šī melnā priede ir augusi Vācijas kokaudzētājā līdz 2007. Gadam. Un nu jau pēdējos 17 gadus viņi ir Latvijā. Viņi bija pie vieniem dārzniekiem. Un pirms 3 gadiem mēs no tiem dārzniekiem viņu nopirkām, atvedām te, pārskolējām saknes, tagad pieaudzojām jaunas, viņš ir kā podā. Un koks ir gatavs doties uz kādu no dārziem. Un ja tāds koks aug dārzā, zemapziņā mēs jūtam, ja mēs nezinām faktu, ka viņš tikko ir iestādīts, mēs jūtamies, ka šis dārzs ir veidots iepriekšā vai pat divas paaudzes pirms mums. Un tā vienmēr ir tā saikne, kas cilvēkiem liek justies novērtētiem un patīkam, ka mūsu vecāki jau par mums ir domājuši, mūsu vecvecāki stādot un veidojot telpu mums nākamajai paaudzei. Viens no laikmetu raksturojošiem projektiņiem ir šis, kur Rīgas centrā īpašniekam pieder ēka ar betona stāvlaukumu. Un ir īrnieks, kuram gribas uzlabot vidi priekš savas komandas, kolektīva un arī pašam priekš sevim. Bet viņš ir izierējis uz 10 gadiem un ēkas īpašnieks saprot, ja tiks iestādīts skvēriņš, nekad vairs stāvlaukumu Rīgas pašvaldība neļaus atjaunot. Tāpēc viņš neļauj stādīt kokus, kas atliek īrniekam, īrnieks taisa dārzu podos. Un te mēs transformējam nedaudz izpratni, kas ir pods, jo arī šī 80-gadīgā apmēram robīnija tiks iesādīta podā. Viņa ir 11 metrus augsta un pods būs 10x10 metri apmēram. Un 10 gadus šis betona laukums pārvērtīsies par dārzu. Pēc tam iespējams atkal par stāvlaukumu. Finālā novēlu katram savu dzīvi sakārtot tā, un arī ja jūs esat arhitekti vai strādājat ar vides veidošanu, veidot vidi citiem tā, lai mums būtu labbūtības telpa, jeb šī vides kvalitāte, ko nodrošina augi, daba, koki, putni, tādā līmenī, ko var sajust ne tikai uz papīra, bet arī fiziski dabā. Es no manas puses, no Edgara Neilanda puses, redzu, ka vai tas mazs vai liels īpašums, mēģinām sasniegt 50% nosegumu ar koku zariem, ar koku vainagiem. Un tad mums būs gan izsaļota teritorija, kur ieiet, ja mums ir pa vēsu, gan arī ieiet pa karstu, ieiet zem koku vainagiem. Iebraukt mašīnas vai logi. Ļoti daudz ar kokiem, arvien vairāk arī arhitekti, pie mums bija pēdējās mācībās, izmantot kā kondicionierus mājām, stādot dienvidu pusē liels koks, lapu koks, kas ziemā nokrīt un atkal saule tiek. Respektīvi, tik daudz lietas, ko mēs varam vēl iemācīties un izmantot kā instrumentu, veidojot savu telpu. Un tiem saucās lielie koki. Nav vienmēr jāpērk, jāpārvad, bieži vien viņi ir kaut kur blakus teritorijā. Ja runājam par 5-metrīgiem, 7-metrīgiem, 10-metrīgiem kokiem, īpaši vietējām sugām, var savāk pārvietot un viņi izmaksās lētāk nekā vesti kokaudzētās audzēti koki. Iemācamies niens, ko grib koki, un mēs paši būsim ieguvēji.